Latvijas Formo līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies Latvijas Hipoteka, Augsto Ulbroka un Vies no Liepājas, kurš Ekovalis, Kovaļevskis, numuru 88. Otrajā maiņā aizsardzībā ar 9. Numuru Rēnis Rudzītis un ar 3. Iļa Taratutins, bet mums jau pirmie gūtie vārdi pēc 16 nospēlētām sekundēm. Ātis Blinds būs vārdus visu laiku rezultatīvākais Latvijas virslīgas čempionāta spēlētājs. Nu, ļoti sekmīgs sākums padodas Latvijas Hipoteka Augstdaugu Ulbraka komandai. Maču pret Pausku savā laukumā. Ulbrakieši aizvadīja jau ātrāk, tā bija pārceltā spēle, kas bija saistīts ar to, ka Ulbraks jaunieši pagājušajā nedēļā aizvadīja starptautisku turnīru Čehijā, bet tikmēr mums jau otrie vārti. Valters Lapiņš, 19. Numurs, atzīmējis ar precīzu metienu, nav nospēlētas vēl pat 2 minūtes, kad mājinieki iekrājuši jau komfortablu 2 vārtu pārsvaru. Tikmēr viens no pirmajiem uzbrukumiem arī Liepājas komandai. Kostusevs un Klamers aktīvi cīnās. Akmeņlauks pie bumbiņas. Ričards Dēvids metiens un Ivars Dišereits atvaira šo raidījumu. Un jau Zibenīgs pretuzbrukums mainīja komandai izspēlu uz vārtu priekšu. Beidzot Normunds Krūmiņš iesaistās cīņā ar sekmīgu darbību. Pirmās spēles pēc gadu mīsā nereti ir bijušas ļoti, ļoti sarežģītas. Jaunzemes metiens, rikušats un bumbiņa ir Normunda Krūmiņa vārtos 3. Reizi un rezultāts kļūst jau 3-0. Latvijas Hipoteka Augstdaugu vienības labā. Nu, pagaidām ļoti pārliecinoši tās Ulbrakas komanda, kur, protams, negrib piedzīvot 3. Zaudējumu pēc kārtas. Un ir 4. Vārti – Rolands Kovaļevskis un vēl vienreiz caušauja Normundu Krūmiņu. Un pirmais periods nav pat pusē. Vārti nospēlē Morozovs ar 0 patraucē Liepājniekiem. Un nu jau bīstā briesmās atkal Normundu Krūmiņu vārti Petrovska pirmo metienu. Normunds spēja atvairīt, pēc tam atkārtots metiens līdz vārtiem secen, rezultāts nemainās. Iespējams, droši Ervits negaidīja šādu partneru darbību. Epizode tiešām lieliska, bet te jau Daniels Anis izgājiens 1-1 ar Normundu Krūmiņu. Daniels nepaskopojās šoreiz, atdodot piespēli Mārtiņam Mendem, un rezultāts kļūst jau 5-0. Mende un Kovaļevskis pašlaik ar 2 punktiem ir savu komandu labākie punktu guvēji šodienas cīņā. Mēr Akmeņlauks pie pretinieku vārtiem, Dišereice joprojām nav pārspējams. Šo lieliskākā izspēle, Birstiņš meklē vārtu priekšā Danieloni. Un Danis met un bumbiņa trāpa vārtu pārlikni. Bet nu tā, ka pat tiešām būtu jāglāb nav bijis, te jau gan pretuzbrukums un Normunds Krūmiņš. Akmeņlauks 5 sekundes vairākumā. Ziliņš metiens bloķē Jaunzemes, vēl Kostusevs, Akmeņlauks atgriežās laukumā, Atis Blinds. Ulbraka spēlē pilnā sastāvā, bet kās pārsekulāmērs tomēr pamanās gūta vārtus. Brīdī, kad precīzi puse no spēles pamatlaika ir aizvadīta, Liepājnieki gūst savus pirmos vārtus spēlē. Priedols. Metiens labi spēlē Krūmiņš, atvēra bumbiņu un ātras 2-1 pretuzbrukums. Freimanis neaiziet bumbiņa līdz Ričardam Dēvitam bez noteikuma pārkāpuma. Mēdnīs Levalds un glābjākā savējos Ivars Dišereits. Krūmiņš atkal ar tālu piespēli meklē uzbrukuma iespējas labi pārēja. Kārtējo reizi lieliski spēlē aizsardzībā pārķerot piespēli un te jau pie pretējiem vārtiem. Valters Lapiņš vies saspēli savā laukuma pusē. Guša Ervits no savas laukuma puses izdara medienu nebez grūtībām ar to. Galā tiek Dišereits, pēc tam labi pacīnās arī Plepis. Un šķiet, ka paliks bumbiņa. Labi nospēlē pret Tomu Petrovskis. Akmeņlauks joprojām ar bumbiņu. Asa diagonālā piespēle Klameram. Labs metiens arī Kasparam.
Jansons trapasēja, viņš mēdēm, bet Mārtiņš tomēr atgriežas aizsardzībā. Devita metiet atvai Rivers Dišreits. Akmeņlaukas. Metiens Dišreits atsit un pēc tam pats arī tiek pie bumbiņas. Palīgā viņam steidz arī Petrovskis. Devits. Devits met un Richards Devits iemet. Tāpēc nosakts bija Ivars Dišreits. Nākamā minūte un 42 sekundes. Richards Devits viens vārds atspēlē. Liepājnieki cenšas būt vēl kādus vārtus. Kostus jau aiz vārtiem. Plamers spēlē ar Pupilam. Pupils met. Dišreits atsita un bumiņu lido tukšos vārtos. Ielido, bet atskan sirēna, kas liecina, ka vārtu gūmas netiks ieskaitīts. Līdz ar to spēle noslēdzās ar rezultātu 5-2. Latvijas Hipoteka Oksdo Gulbraka izcīna uzvaru, pārtrauca divu zaudējumu minisēriju un ar 31 punktu saglabā otro pozīciju turnīra tabulā.